Bet nu ķeramies klāt mūsu šī vakara stāstiem. Ziņas par to, ka no psihoneiroloģiskās slimnīcas ir aizbēdzis kāds pacients, ko ekspertīze noteikusi kā bīstamu noziedznieku. Šādas ziņas mums sasniedz itin bieži. Un tas neērtais jautājums, ko uzdodam mēs, kā tad šie cilvēki, kas bieži vien ir nežēlīgi slepkavas, vispār tiek apsargāti un kādos apstākļos dzīvo? Jā, un beidzamais gadījums vēl notika salīdzinoši nesen septembrī, tāpēc mūsu kolēģi Inese Supe devās uz slaveno Tvaika ielu un aptiekas ielu Sarkandaugavā pārbaudīt, cik augsti žogi un cik izturīgas slēdzenes psihoneiroloģiskajām slimnīcām. Rīgas psihoneiroloģisko slimnīcu Tvaika ielā apvija gandrīz 3 metrus augsta sēta, bet tas nav šķērslis, lai cilvēki, kuri šeit ārstējas pēc tiesas lēmuma, izkļūtu brīvībā. Nē, nepadomājiet, viņi ne roka, ne dzāles, nedz arī veido speciālus virvus, piemēram, no palagiem, kā filmās rāda. Viņi vienkārši iziet pa šiem vārtiem. Viena no zināmākajām psihoneiroloģiskajām slimnīcām Latvijā atrodas Tvaika ielā Rīgā, Sarkandaugavā. Viņi mums neko ļaunu nedara. Viņi taču sēž aiz restēm. Bet ja tiek ārā, ir jau arī tādi gadījumi, ka policija pēc tam meklē? Nē, viņus ārā nelaiž. Viņi ir stingri uz disciplīnas. Viņi ir ieslēgti. Šeit nonāk daļa no 60 tūkstošiem cilvēku, kas Rīgā vien ir psihiatru uzskaitē. Rūpīgā mediķa uzraudzībā te ārstējas arī tie, kuri stājušies tiesas priekšā pēc nozieguma izdarīšanas. Tas ir medicīniska rakstura piespiedu līdzeklis. Proti, cilvēku nevis soda, bet ārstē, lai nākotnē šādas situācijas vairs neatkārtotos. Viņš izdara šo nodarījumu, neapzinoties, ko viņš dara. Ja, teiksim, viņam ir psihiska saslimšana, kuras laikā, teiksim, dod kaut kādas pavēlošas rakstura balses, dod pavēles viņam, ka dari to un to, ja, un viņš nespēja pretoties. Vai redz kādus stēlus, pakaļ dzīšanās viņam notiek, viņš šausmās bailēs par savu ģimeni kaut ko izdarīt. Šie cilvēki nereti pat neatceras, ka paveikuši slepkavību vai kādu sakropļojuši. Tiesa ne visi noziedznieki nonāk slimnīcā. Daļa pēc tiesas lēmuma vienkārši apmeklē psihiatru. Daļa nonāk īpaši apsargātā ieslodzījuma vietā, kur garīgi sirkstoši cilvēku nozieguma smagums ir prātam neaptverams. Prāta dēmona ārstēšana psihiatriskajā slimnīcā salīdzinoši ir medusmaize. Te nav neviena spēcīgāka apsarga par sanitāru, kurš pavada pastaigās. Ja, teiksim, pacients ir tendēts uz agresīvu mukšanu, vardarbību, ja viņš apdraud citus, tad ārsts var liekt viņam šīs te pastaigas ārā. Ja šādas uzvedība nav novērota, nekas nevar liekt viņam iet pastaigās ārā. Pacients mājās drīkst doties tikai pēc tiesas lēmuma, kas savukārt atkarīgs no ārsta koncīlijas slēdziena, kas notiek reizi pusgadā. Protams, ne visiem patīk dzīve slimnīcā, tāpēc ir gadījumi, kad pat paklausīgākajiem pacientiem dzimst viltīgs izlaušanās plāns. Tā gan nav bēgšana, kā rāda trilleros. Psihiski nestabils cilvēks, izmantojot izdevību, vienkārši iziet pa vārtiem. Un tad policija meklē bēgli kā sevišķi bīstamu, izvērtējot viņa noziegumu smagumu. Drošības apsvērumu pēc jau nekad tu nevar zināt, kas tam cilvēkam ir prātā. Mēs ziņojam policijam, lūdzam viņas palīdzību viņa atrašanā. Ja pacients ir, mēs paredzam, ka viņš varētu būt vardarbīgs, uzbrūkošs, vai arī tieši vardarbīgs pats pret sevi, teiksim, ar kaut kādām pašnāvnieciskām tiesmēm. Bēgšanas, agresijas vai ārstu neklausīšanas gadījumā iepriekš piemēroto medicīniska rakstura piespiedu līdzekli tiesa var mainīt. Ir gadījumi, kad personai, piemēram, ir piemērots ārstēšanās ambulatori. Nevienmēr tā, ka šīs personas ļoti apzinīgas. Viņas nenāk pie šī ārsta reizi mēnesī, viņas varbūt nelieto zāles. Tad tiesa var pieņemt lēmumu šo piemēroto līdzekli grozīt uz vairāk ierobežojus, piemēram, uz stacionāru. Gadījumi, kad pacienti pārkāp noteikumus un aiziet aiz psihoneiroloģiskās slimnīcas žoga ir retums, iespējams tādēļ, ka salīdzinot ar cietumu, viņi dzīvo kā savdabīgā kurortā. Viņi drīkst komunicēt telefoniski, lietot internetu, tikties ar draugiem, jo galu galā ārstējas tādā pat slimnīcā kā pārējās. Ja no vairākiem desmitiem šāda veida pacientu kādam tomēr ir izdevies doties brīvsolī un policija lūgus palīdzību meklēšanā, sabiedrībai nevajadzētu tēlot varoņus, bet gan aizdomu gadījumā par sastapto bēgli, zvanīt likumu sargiem.